Tā, es tagad taisu pildījumu pie špicas. Pits, pildījums. Es gribu, man pica, man te ir mīkla vakar, bet vakar neizcep. Vakarā. Te ir trīs glāzes miltu un viena glāze ūdens. Un garšvielas. Kurkums, pipars, sāls un tādā stilā. Bišķēļi. Nē, bišķēļi ar sāra. Un kā? Pildījums man būs. Pirmie būs liekt uz šķīvīt. Nopirku. Te cugļi maltā. HKS. HK skan. HK skan. Nezinu. Tur kaut kas rakstīts, bet es 100 gramus saturu. 14 gramus. Nā, kaut kas kam. Lielobu gaļa un cūgaļa. Lielgaļu un cūgaļu 2%. Es pat teiktu, kaut kāds gaļas mēsī. Maltās gaļas mēsī. Tā. Te 200 gramu te ir. Te ir 200 gramu. Un man izmaksāja 4,30 gramu. Tas ir 92 centi. 92 centi. Te es sagriezu divus sīpuls. Te arī, piemēram, 200 gramu. Vispār par šitā daudzumu, vispār bija pa... Ir pa... Vispār bija, ir pa, nu, ir kā pa... Pa daudz. Bet labi, pupu mīz. Es to likšu uz pizza. Tas viss sīpols likšu pizza. Te ir divi sīpols sagriezt, tas daudz. Es tagad... Tā, divi sīpols sagriezt. Tā. Es te iebraušu pipars melnos. Dzi pipar melni. Tā, pipars. Tā, bišķis asa pipar. Tā, okei. Es zinu, kaut kāds zaļum. Kaut kāds zaļum. Pupu mīz, es zinu, kas, visu kaut kas tur man sabērts. Tā. Bišķēļa. Zinu, bišķēļa. Bišķēļa. Mazliet. Un uzreiz, es tikai domāju, pastu es nesmērēšu. Es uzreiz uzliešu tomātu pastu. Tā, kad mēs jātiek. Tā taisījām. Šitā man gašo. Tas tomātu aizdars. Pasterizēts. Smaržā ļoti labi. Es nezinu, kaut kādu. Es varu dispieču, bet es uzreiz. Tādu daudzumu. Kaut kā tam līdzīgi. Un samēdzīšu visu kopā. Es nezinu, kas to sanāks. Es šis te eksperiments. Es uzreiz gaļu. Tas ir tomāts ikaši. Ok, mums šitā. Šitas ir pēc trījām pizzām, mazām pizzām, pagalām pizzās. Tas ir certais, ka tā kā būtu asīti pilē. Bet labi, tas ir... Asīts, jā. Ļoti arī, ok. Specifisks smaržot. Nu, jau saprast pēc kā. Bet pat tāds smaržot. Jocīgi smaržo, vispār jocīgi smaržo. Vispār jocīgi smaržo. Es vispār tādu smaržu. Nekad nekad nezinu. Tas ir pipars. Sāla aizmirs. Sāla šeit vēl uzbērt. Sāla pišķi uzbērsim. Ok. Tādi aizmirs. Pa sāls aizmirs. Pa sāla aizmirs. Ok, es domāju, ka diezgan daudz tā gaļa ir. Es domāju, ka daudz gaļa. Jā, es ieliku cepušu rāstu. Pagājāk, mums. Ieslēgu cepušu rāstu. Un pēc kāda laiciņa es sākšu taisīt. Ir parīt. Es domāju, ka te neko gaļa te ir. Nu, iztās, ka ir. Izsmērējās par to sīpoliem visiem pietiekam.
tu mēs uz pizzu smērēsim. Vispār šās čibriku. Jā, tomātas nekad neesam taisīt kopā gaļa. Tomāti nekad neesam taisīt. Es nezinu, kas prasunāks. Vispār vajadzētu čibriku uz tādu ieliktīšu ar tomātu. Nezinu, kas tur sanāk. Visu līdz mēs šitos izsmērējuši pa pannu. Un tad vēl sīru holandas uzbiešu. Tā, viss iekšā, liek maļā. Mēģinām taisīt tās pitas. Tā, man tie bardaks ir labi. Tā, ok. Plīts jau pustūnu kasējās, jau vakars uz. Ok, tā, te man ir. Tā, šeit milti. Vibrēt miltus. Tā. Šito mēs. Kas tā ir? Rūzīši. Tad maisiņa. Tā, mēs dalām trijās daļās. Trijās daļās. Vienātās. Nu būs trīs pīcis. Nu, apmēram. Apmēram vienā, jā, vienā. Trīs gabal. Apmēram vienā. Lai būtu. Es vispār nu šo gabalu uztaisīju, jo 4-5, tā, nu, tā ļoti plānas viņas tad taisīja. Ļoti plāna. Tā, ka man rūlītas ir. Tā, rūlītas mēs izrūlējam. Ok. Tā. Nu, viņš tik labi tūlējas. Plāna taisī. Tā, ok, skaisti. Tā. Pipa. Ok. Šitā. Ok. Viņš kaut kāds. Klunkas kaut kā pukmīs. Tā. Tā mēs. Mēs arī. Mēģināsim tā, man pāna ir, tā, pāna, tā pāna ir, es izmantoju pagājušu reizi, otru reizi izmantoju, trešo reizi jau izmantoju papīru, trešo reizi, tā, nu var tā, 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 tā es, man tas sīrs vēl nav, man vēl sīrs nav, tā, nu, cik un bīstamīgi. Te man attaisījās vaļā, attaisām, nu, tā, davai velcīs tu, ai, papu atlīs, tosam, štaru pavalkam, ok, pavalkam, ok, ļoti maz maliņa. Ļoti maz maliņa. Es tikai pārāk lielu maliņu. Ok. Tā, tas būtu viss ok. Tas tik daudz ir. Tā. Tā, vajadzētu tā. Gaļu. Gaļu. Tas ir viena tiešā daļa. Vajadzētu trijās daļās sadalīt. Tā, es trijās daļās sadalu. Tā, varētu būt trijās daļās sadalīt. Ok. Tā ir, tik daudz man jāuzliek visu, tik daudz gaļas tur ir. Ok. Parīkstās daudz, bet varbūt, ka nav tik daudz. Nē, plānā kārtiņā izsmērējam. Es tikai kāds gašos viņš nelikšu klāt. Uzmērīšu šo gaļu, ko es te sataisīju, malto gaļu. Maltās gaļas pica. Kotlešu pica, šitā ir kotlešu pica. Es nevienu galviņu varētu nosaukt. Tā ir gaļa. Sīpola te ir daudz. Ok, tā. Es neesmu ļudos arī vēst to. Tā, ka man tas šīs. Sīra neesmu arī vēst. Sīra, kas drīz dienas jau tā. Nu, kad sapelējas jau. Vienais tas. Tāds, ka man nestāv. Tā. Smažo, labi. Nekad vai.
kolonas sirs, tas ir pastāvējis man. Tā. Tā. Rīviri, rīviri. Tā. Šitie ir, tā, gaļa man izmaksāja eiro. Ne, neņas zāķika. Neņas zāķika, sirs, kas 2 eiro šitas gabals. 8 eiro kilogramā viņam atlaid kaut kādu bija. Bija, tā, sīpola tur. Labi, ka piņemsim 2 sīpola tur 20 santīm. Labi, ja visi tu pievāk pie, nu labi, tā 2, 3, nu labi, 4 eiro. 4 eiro piņemsim, visi pasaka kopā. 4 eiro. Tas ir, viena pica maksās eiro 30, nu, eiro 35 pašas maksas. Eiro 35. Eiro 35. Tā. Nu, tā, es cepšu 5 minūtes. Tad gribēju kaut ko ātrāk cept. Ātrāk, kad cep, kaut kāds nesanāk. 5 vai 5. Tā. Šis daudzums arī, piemēram, jāsadala trijās daļās. Es tā vizuāli sadalīšu. Trijās daļās. Ok. Tā. Nezinu, kas sanāks. Man jau. Man patīk eksperimenti. Nezināmais ir. Tā. Nu, tā jūs. Ķiploks nelika klāt. Ķiploks nelika klāt. Nē, pietiks arī pēc ķiploka. Tā. Ok. Es uztaisīju. Nu, tas ir. Un tagad šauju. Šauju cipušajās niekšā. Tā. Šauju cipušajās niekšā. Tā. Uzvīkšu, redziet, man pie kaut kādā, izslēdzēt pie kaut kādiem 220 grādiem. Bet es uz maksimāli laidīšu, lai tur karsējās. Nu, tagad minūtes tā. Te ir augšā pulkstenis, var teikt, 10 minūtes pār 8, gan arī 8 minūtes pār 8. Nu, tad mēs, nu, kaut kāds 20 minūtes pār ņemsim ārā. Ok. Tā, pagājās šeit tieši 8.23, 15 minūtes pagājās, nezinu, kas tur būs. Tā, paņemsim dēles, ko mēs liksim visu picu. Tā, cimdus paņemsim. 200 man ir. Tā, viss izstās. Es būtu gatavs. Viss gatavs. Mēs super. Nu, gaļas iekšā viss izstās normāli. Tā. Mēs papīru nekas nebojāsim. Uzreiz. Tā, kaut ko redzēt var. Neko redzēt nevar. Tā mēs. Tā. Gaļ jūtam, viski sagašojums. Pieliņa lieliks zasa. Lieliks. Nē, normāli gašu.
Labā. Tā. Tā. Varbūt tās. Var pacēt. Bišķi tukā. Sīpulu. Es vēl zaļu. Sīpulu man cīt. Tā. Tā. Ok. Tā. Tā mīkla. Labi. Normāli. Es jau nemāku viņu mētā. Būtu normāli būtu forši mētā. Bet varētu. Forši. Ok. Tā. Tā pāni karsta. Tā. Mēs. Tā. Varētu sēt. Tā. Būt es paņemt viņu nevar. Tā. Mūkciņas. Tā, pārtīs, nē. Tā. Un vēl plāni te ir. Tā ir plāni. Pikrā. Tā. Kaļa. Tas ir, kas man te jāizlai. Nu, īstenībā jau ātrāk iet nekā čipļa, čimēr visu to braļu izcept. Eļļa, ja blakām jābūt strakšķi uztais. Eļļa nav vajadzīga tik daudz. Šipēc man ir diezgan daudz eļļa. Tā, tā, viši izsmērējam. Lazāni, tas ir tādā, likt uz vēl šito vēl vienu mīklu kārtu. Un tad likt. Labi, nevajag. Būs pica. Maldas gaļas pica. Tik un daudz maldas gaļa. Sīpola. Es jau tagad 2 minūtes cepšu. 2 minūtes cepšu, domāju, būs tā. Tā. Šitas ir. Tā. Tā. Tas ir. Tā. Tā. Es kā 2 minūtes sepšu, viņš pildāk. Es kā jūs, kas sīpo, nav izsipušies.
Sīpola. Vienkārši vīla gabals tur. Sīpola tur. Viss tās. Nē, nu būs norkai. Būs norkai. Ātri uztaisīt. Tā. Pūkstens ir. Tā. Pūkstens tieši puse. Pus deviņi. Pakrās. Pēc desmit. Deviņos. Šaušu ārā. Es bišķi nugriešu mazāk. Lai uz 200 grādiem. Mēram cepās. Bet 20 minūtes. 20 minūtes cepās. Nu, gaidām 20 minūtes. Vai? Ir bez 10. 9. Vajadzētu, es jau te izdrūlēju. Tā. Tā. Es te pat tās te likšu augšā. Tu var redzēt, es kaut kā tu likšu. Ikā jā, vai kā var redzēt. Tā. Ņem šāra. Tā, ņem šāra. Tā. Tā. Super. Tu zini, papīri jau tas. Negās es tev. Tā, tas tās labi. Tās labi. Bišķi mazāk. Ilgāk bišķi 5 minūtes. Nu, un bišķi mazāk. Ok. Reikam tā atpakaļ. Tā, te. Iepriek pirmo pīcis jau apēd. Tā. Tā. Kaut kādā pilipa tā. Mīkla pilipa. Tā, nē. Šā pica. Tā. Viņš papīrīt izlīd. Tas papīrs tikai likās, ka viņš sarāviet. Labi. Tā. Pēdējo gaļu, malto gaļu. Maltas. Nē, pat šis ir ļoti vienkārši variants. Šis paprasto. Pienso var to gaļu mazāk. Tā, pēc trijām picām atgādināšu 200 gramu malta gaļa, 200 gramu sīpola, varbūt 100 gramu kečupa spīlē. Ir pilna pudela. Nu, kaut kā tāda gabala, nezinu. Pusglāvas nav, bet tieši tur tās, nezinu. Varbūt varēja kečupu pišķi vairāk liet. Nekas ne. Viņš būtu šķidrāks pišķi pīs. Tā. Šitā super. Tā. Mums sīrs, cik man palika pār, tas pēdējā mēs ir izliksim visu. Tā. Viss smuki uzstājas. Es zobu izrau. Tikko arī. Nē, es zobu izrau, bet man salūzis salompatēs zobus 25 gadīgais. Vai vairāk. Jā, pēc 25 gadiem arī mani salompēja. Tagad pusi tās zobu, man nu, es nolauzu, un es tagad izrāvi to pusiņu. Nu, mazs gabliņš tāds.
Bet nepatīk, domāju, ka plīnīs... Man liekas, ka es akmeni apņemu uz kodu visu. Likās tā. Baigi jocīgi. Jā. Nu, davai. Pēdējais. Drupačs. Sieru. Tā. Bez 5 minūtēm. Bez 5 minūtēm. Tā. Pāni kasta. Pagaidu. Es to taisīju. Visu taisīju un neparādīju. Šitā visu uztaisīju. Kā, redzēju, visu uztaisīts. Viss tā izstās. Dzied gaismu. Bet tā, normāli tā izstās. Šo jau mikšu. Tā. Šo jau mikšu. Nē, arī, es varbūt tās 25 minūtes izsepšu. Ilgāk. Ilgāk izsepšu. Tagad ir bez 5. 9, nu, 20 minūtes par... Varbūt 15 minūtes pār 9 es ņemšu ārā. Labi, lai tā būtu. Tā, sagriezīšu picu. Tā, sagriezīšu picu. Tā, man šķīvīts. Tā, pica. Mazīts. Nē, nu tā. Bišķi tā maltā gaļa, viņai cits smaržģi. Tā kā gaļa. Kupinājumi liek, bišķi savādāks viskaši. Gurķīt varēja, bet man gurķītis nebija. Tomāti arī nav svaigi. Var visāds tāds viss. Es pa 20 minūtēm visu apēdīšu. Iz nākamai picai. Ok. Tā. Izstās labi. Esmu labi. Labi. Un šitā. Bar labi. Es bišķi aizgulējos. Tā. 25 minūtes man cepās. Baigi ilgi, es tev pustu. Baigi ilgi. Tā. Skatījos man. O, jā, melns. Vai ilgi, jā, tiešām. Nē, nu viena puse, viņš brūns. Var jūs, ka viņš tāds vairāk cats pies ir. Nu, davai. Nē, bišķi mīķis. Tā, ja izstāst visu pasākumus. Tad mēs skatās visu izstāst. Izstāst labi. Tā, visi te netīrie trauki. Oj! Tas netīrie trauki. Tā, tur mēs liekam to. O, tur mēs lietos varē. Vienkārši ekonomis esmu. Sūt, šitas. Nedīt reklamēt. Kādiem, ka šāpēc arī naudu. Tā. Kāds izstās. Griežos. Nav pārāk. Nē, mīgs. Nu tā, nu griežam. Tā. Nu gaļa. Te bišķi pat, es turīts, bišķi pat, nu, pat daudz. Nu, tur pat melns, tā gaļa melna palikus. Bet nē, nu, pat tikai pats turīts. Griezīsies. O, normāli griežos. Mīgs. Tā. Vai, griežas. Super, mikstīgi. Mikstīgi tāda. Super. Es mūkās, man pietāk, šis daudzums picas, nu, teikti tā, ka es varēs pārēdu. Bet, nu, baigi labi. Tas lepukšā stāv. Tā. Tagad mēs visu atmetīsim virsu. Liņš tur atmikšķējās. Ķipa. Baigi labi spēc. Vienkārši super. O tā, tā. Nu, baigi labi tā. Tas viss izstās. Tas viss izstās šajā šādi. Tas viss izstās šādi. Es domāju, ka ļoti smuk izstās. Tas ļoti smuk izstās. Jā, garš var normāli.
Nu tā, nepārāk. Var jau bišķi izdaļot kādiem tur guļķīšiem un saldiem papriku un visādi pārējiem lietām, tomatiņiem. Bet, nu, man arī tā baigi labi.